Re, viss ēters ir te! Vakar Rīgā ieradies ASV jūras spēku kuģis Gunstone Hall. ASV karavīri Rīgā atpūšas, bet Baltijā atrodas jau kopš maija. Latvijas televīzijas filmēšanas grupai bija ekskluzīva iespēja uzkāpt uz kuģa klāja. Un par to plašāk Iļas Kozina sižetā. Gunstone Hall ir ASV jūras spēku desanta kuģis, kas ir ierindā jau kopš 1987. Gada. Vizītes laikā notiek ekskursijas ASV vēstniecības darbiniekiem un Latvijas valsts amatpersonām, bet ne tikai viņiem. ASV desanta kuģis Gunstone Hall Baltijas jūras reģionā atrodas jau kopš maija. Kuģa apmeklējums nemilitārām personām ir reta iespēja. To esam izmantojuši, lai parunātu ar kuģa kapteini un jūras kainiekiem. Elizabete Nelsone ir Gunstone Hall kapteine. ASV jūras spēku akadēmiju viņa absolvēja 2002. Gadā. 20 gadu laikā viņa iegūsa pieredzi strādājot uz dažāda veida armijas kuģiem. Vizīte Latvijā ir drošības apliecinājums sabiedrotajiem. Pašlaik īstenībā mēs esam šeit, lai atpūstos, taču pašā Baltijas reģionā esam vairāki iemeslu dēļ. Viens no tiem iegūt dažas labas apmācības iespējas ar mūsu sabiedrotajiem un partneriem. Un vēl viens iemesls ir apliecināt mūsu sabiedrotajiem un partneriem, ka mēs esam šeit viņu labā un ka mēs esam komanda, kura ir spēcīgāka kopā. Kuģa Gunstone Hall galvenais uzdevums ir nogādāt uz tā klāju izvietotos 350 jūras kainiekus uz jebkuru punktu, kur tas ir nepieciešams. Kuģa rīcībā ir speciāla tehnika, lai pielāgotu krastu savām vajadzībām. Mēs pārvietojam jūras kainiekus un transporta līdzekļus no kuģa uz krastu. Tātad mums ir buldozers. Mēs varam sagatavot pludmali, lai tur varētu braukt mašīnas, kuras jūs redzat man aiz muguras. Mūsu desanta kuteris vienkārši brauc taisni uz pludmali un pēc tam no tā nobrauc militāri auto. Jūras kainieku komandieris Mozus Navas stāsta, ka Gunstone Hall viņam ar komandu ir īstas mājas. Mēs ļoti lepojamies ar šo kuģi. Visi mani jūras kainieki to saka katru reizi, kad runājam par kuģi. Tas ir mazs, ja salīdzina ar citiem kuģiem grupā, taču tās ir mūsu mājas un mēs tās mīlam. Līdz šim Baltijas jūras reģionā Gunstone Hall piedalījās militārajās mācībās ar Zviedriju, Vāciju, Igauniju, Somiju un citām valstīm. Reģionā kuģis uzturēsies vēl dažus mēnešus. Ilja Kozincolovs Peršivits, Latvijas televīzija.